Ar ātrumu un spēku Murjāņu sporta ģimnāzijā jaunajiem cencoņiem vajadzēja apliecināt, ka spēja būt daļa no bobsleja vai skeletona komandas. Viens no pirmajiem pārbaudījumiem jaunajiem sportistiem bija jāveic 30 metru sprinta skrējiens. Pēc 30 metru sprinta skrējiena bija jāstumj 100 kg smags trenažieris. Distance būs tā pati 30 metri, bet sākam rekuši tā starta līnija. Tas nozīmē, ka kāju pieliekam pie līnijas, un tad to pozu jūs atrodat paši vai nu šādi. Tās trenažieres tumšana, kas ir tur, teiksim, ar tīru sprintu būs pamats, tad tādam spēkam tomēr jābūt. Un, tad 100 kg trenažieres tumšana, tā distance ir 30 metri. Un tā kā, jā, abās gan sprintā, gan trenažieres tumšanā tā distance 30 metri. It kā tikai, bet, nu, kā jau mēs zinām, tas nav tik viegli. Un, ja mēs uz tām sindējām skatāmies, tad tomēr taisa sagatavotībai kaut kādai jābūt, ir, lai to rezultātu sasniegtu. Pasaules un olimpiskais čempions RTV stāsta novēroto, ka diemžēl jauno gribētāju fiziskā sagatavotība sarūk. Arvien mazāko tādu lietas koku, ko paņemt, ko turpināt strādāt. Bet, nu, jāstrādā ar to, kas ir, un, kā saka, to mēs plinti krūmos nemetam un meklējam. Tā. Pēc veiktajām pārbaudēm Latvijas bobsleja izlases galvenais treneris Sandis Prūsis paziņo rezultātus, kurš tiek iekļauts sastāvā. Lazdāns, Vozols, Šķesters, Ļaviņš, Jankauskas, Vanaks. Šobrīd seši, bet nu, viņi tika uz pirmo nometni. Viņi vēl nav ziemas sastāvā tikuši, jā, tā pareizāk. Pozitīvais bija tas, ka tiešām bija gados jauni kadri. Jā, un izskatījās, ka viens otrs arī ir spēcīgs, un viens otrs bija vispār neko varbūt nedarījis tā speciālas skriešanas un stumšanas virzienā, bet tas laiks rādīs, kā viņi varēs adaptēties, kā viņi varēs pielāgoties un kā viņi varēs, kā lai saka, uzlabot tos rezultātus. Artūrs un Raimonds ir vieni no sešiem dalībniekiem, kuri vasarā varēs trenēties. Tiešām nu, prieks, ka kaut kā ka mērķis varbūt būs tālāk. Nu, redzēs, kā nākotnē būs un nometnēs. Es jūtos ļoti laimīgs un priecīgs, protams, jo vienmēr esmu gribējis jau iekļūt tajā profesionālajā sportā. Un šī ir varbūt tā cerība pirmā, ka tas arī varētu notikt. Un es nevaru sagaidīt nometni. Visiem sešiem sportistiem Ventspils novadā būs vasaras nometne. Ja jaunie sportisti izturēs un būs vēlme turpināt, tad sekos vēl viena nometne nākamajā mēnesī. Un tā līdz oktobrim, kad treniņi sāksies Siguldas bobsleja un Kamaniņu trasē. Emīls Višķers, Reinis Žagriņš, RTV.